Hey, Maria! Hallo, Rudolf! Wie geht's, Rudolf? Danke, gut! Mary, kas tev tur rokās? Man? Vēstuli no draugiem, protams. Kas tev tie par draugiem? Nu, etvinīgi draugi no pēdējā projekta vācu valodā. Ā, tad jau tie ir arī mani draugi. Nu, protams. Un ko tad viņi raksta? Esot saņēmuši kvalifikācijas certifikātus un vēlētos vēl kādu projektiņu uztaisīt un varbūt vāciski pačalot, esot ļoti labi to vācu valodu samācījušies. Ha, bet es uz skolas sākumu saņēmu online kartiņas ar dažādiem uzdevumiem, kas man vēl jāpilda. Oho! Nu, es saprotu. Esot to vācu valodu baigi labi samācījušies un tagad to vien daru kā pielieto praksē. Sakiet, vai jūs mākat apsveikt savus draugus Ziemassvētkos un Lieldienās? Kāds māk? Nemāk? Šlecht? Un vai jūs mākat izveidot darba lapas un mācību uzdevumus saviem draugiem? Nedzirdēju? Fantastiši! Un vai jūs protat padalīties ar gardām ēdienu receptēm un to visu darīt vācu valodā? Šlīm! Nu, rekā, bet Rīgas steikas vidusskolā, mācoties vācu valodu pie skolotājas Helēnas, jūs varat iemācīties viskaut ko, ja vien ir draugi Francijā un Polijā. Tagad mēs jums parādīsim, kā mēs to visu iemācījāmies projektā mācīties vācu valodu ar prieku. Tā kā mums jau bija e-twinning projekta pieredze, mēs sapratām, ka negribam mācīties tikai no grāmatām, bet vēlamies cītīgi darboties paši. Tāpēc mēs uzrunājām Polijas skolēns un par pārsteigumus pievienojās arī Francijas skolēni. Nu, ko tad mēs tajā projektā iemācījāmies? Mēs zinājām, ka mācību programmā ir paredzētas tēmas kā Ziemassvētki, ēdienu un dzērienu un lieldienas. Ātri vien sapratām, ka tās ir tēmas, kurās varam radoši izpausties. Sazinājāmies ar draugiem, izdomājām dažādas idejas projektam, nobalsojām un tad jau varēja projekts sākties. Ļoti svarīgi projekta laikā bija izvirzīt mērķi un uzdevumus. Un ļoti svarīgi bija plānot savu laiku, lai visi darbi tiktu izdarīti laicīgi. Jo, piemēram, ja kāds skolēns aizmirs izpildīt savu darbu vai vienkārši negrib to darīt, tad otram skolēnam nav ko pildīt un līdz ar to viss projekts izjūk. Bet Covid laikā tas nebija viegli, jo katrā valstī viss notika savādāk un arī brīvlaika nesakrita. Tā. Nelabas tehniskas problēmiņas. Kāpēc viņš patīn pats to? Tā, viens apkārt? Jep. Mhm. Tā. Mēs projektu laikā uzlabojām savas IKT prasmes, veidojot darba lapas ar mācību uzdevumiem Word dokumentos, izstrādājot mācību spēles Learning Apps, veidojot logo un online radošas apsveikkartiņas svētkos, izmantojot Canva.com, un filmējot savus video ar tekstu, aprakstiem un mūziku. Mēri? Mēs labāk izpratām starp priekšmetu saiknes būtību, jo vizuālajā mākslā mēs veidojām kartiņas. Informātikā mēs pildījām darba lapas un apguvām jaunas programmas. Un ar ēdienu recepšu izstrādēm mums palīdzēja mājturības stundas. Bet klases stundā mēs devāmies uz pastu un nosūtījām draugiem vēstules, kas nemaz nebija tik viegli, jo vajadzēja stāvēt garā rindā, izvēlēties pastmarkas, un es pat uzzināju, ka vēstules ir jāsver. Bet visā visumā bija ļoti interesanti. Tā radoši pašiem strādājot un kopīgi mācoties, apguvām tēmas Ziemassvētki, lieldienas un ēdienu un dzērieni. Sapratām, ka arī pašvadīti mācoties, izmantojot savu iniciatīvu, vācu valodu var mācīties viegli un ar prieku. Kā mēs to iemācījāmies? Nu, vispirms mēs izveidojām draugiem darba lapas par tēmu Ziemassvētki. Bet sākumā tās pildījām paši, nu, lai nebūtu savas kļūdiņas un draugiem nevajadzētu pildīt ar kļūdām. Un tad mēs mācījāmies no draugu iesūtītajām darba lapām un dažreiz atradām viņu kļūdiņas.
mums uz Ziemassvētkiem ir savas vēlēšanās. Un tad nu mēs izdomājām ar tām padalīties, lai varētu izvērtēt, kādas ir mūsu vēlmes un kādas ir mūsu draugu vēlmes. Tad mūsu vēlmes arī vajadzēja pamatot. Visus uzdevumus mēs ievietojām Padlet vietnēs. Nu, mēs veidojām kartiņas, nu, rakstījām Ziemassvētku apsveikumus draugiem un arī priecājāmies saņemt viņu sūtītās kartiņas. Tēmā ēdienu un dzērieni mēs pārtulkojām savas mīļākās receptes vāciski un tad vēl uzfilmējām video. Es, piemēram, taisīju svaigos pavasara salātes. Meri, tavi salāti bija garšīgi, bet manas pankūkas bija vienkārši nepārspējams. Tēmā lieldienas mēs veidojām lieldienu darba uzdevumus. Un spēlējām tās paši, un tad arī mācījāmies no draugu veidotajiem uzdevumiem. Manas mīļākās spēles bija franču, jo tās bija tik oriģinālas. Labi, labi. Mums jau arī nebija nemaz tik sliktas. Da. Mēs arī veidojām online lieldienu apsveikumus. Interesanti bija tas, ka mēs varējām izlozēt savus pāreniekus no ārvalstīm. Tā mēs vēl nebijām iepriekš darījuši. Un tad mums nācās katru aktivitāti izvērtēt. Un beigās viss projekts kopumā arī bija jānovērtē. Jūs gan jau prātojat, kādi tad bija mūsu iegūmi? Nu, mēs daudz strādājām paši un sapratām, kas ir pašmācība, nu, bez mazvai. Un mēs attīstījām savu radošumu, lai citiem dalībniekiem būtu interesanti pildīt mūsu uzdevumus. Bet tas nemaz nebija tik viegli, jo vajadzēja pašiem domāt, pašiem rakstīt un visu darīt pašiem. Uzlabojās mūsu laika plānošanas prasmes, sadarbības un IKT prasmes. Mēs mācījāmies darbus darīt nevis ātri, bet kvalitatīvi. Nu, mēs ieguvām jaunus draugus un kopā strādāt bija ļoti interesanti, jo tomēr katrai valstī bija savu pieeju uz uzdevumiem. Un pārbaudas darbos mums bija ļoti labas atzīmes. Par to mēs, protams, bijām ļoti priecīgi. Projekts motivēja mūs mācot mācīties viegli un ar prieku. Tagad labi zinām, kas ir kompetenci izglītība, jo iegūtās prasmes varējām pielietot arī dzīvē. Projekts mums tiešām sagādāja ļoti lielu prieku. Das Projekt hat uns wirklich Spaß gemacht. Vielen Dank für das Zuschauen. Auf Wiedersehen. Jā, nostājieties tālāk. Vai kādam ir jautājumi par projektu? Ja jautājumu nav, jūs teicāt, ka viena no projekta daļām bija novērtēt, nu, tā kā izvērtēt visas aktivitātes. Kuras bija tās jūsu mīļākās aktivitātes projektā? Man personīgi bija saņemt apsveikuma kartiņas, tā kā mēs viņas tiešām paši taisījām un zīmējām un sūtījām, bet nu, es nedomāju, ka es tiešām no Francijas saņemšu kartiņu no kaut kādas meitenes. Un tad es viņu izlozēju to meiteni, un es saņēmu tā kā fizisku kartiņu, ko viņa bija taisījusi un rakstījusi man. Man ļoti patika ēdienu gatavošana, jo, nu, es pirmo reizi mēģināju pankūkas. Ar pirmajām trīs pankūkām sanāca plītiņu piededzināt, bet, nu, bija ļoti garšīgi, man patika. Un otrs jautājums, nu, tā kā jūs taisījāt kartiņas, jūs cepāt pankūkas, bet jūs minējāt arī IT prasmes, kas bija tās tie rīki vai lietas, ko jūs iemācījāties šī projekta laikā? Tātad mums bija jāizmanto visādas aplikācijas un vietnes, kur mēs taisījām to visus darbus, jo, nu, diemžēl Covid laikā mēs visi bijām, teiksim tā, mājās, un tad tie uzdevumi bija arī jāveic internetā un jāsūt viens otram. Nu, tur bija visādi learning apps, tur bija Canvas, Word dokumenti. Nu, teiksim tā. Un kā bija Edwinning projekts?
mācoties mājās attālināt, vai tas padarīja jūs ikdienu labāku, interesantāku vai... vai... Es domāju, ka bija daudz interesantāk nekā lasīt vācu valodas grāmatu un tulkot tekstu vienkārši. Es noteikti iesaku, tas bija interesanti. Un man ļoti patika arī spēlēt nu, citu valstu uzdotās spēles, jo, nu, ja man nesanāt, es visu laiku to patās pildīju, kamēr man būs 100%. Ok, paldies, aplausi projektam, kuram es nekādu nespēju izrunāt vārdu.